Arī es pievienojos Andrei sveicienam šajā svētdienā. Šodien mēs lasīsim un pārdomāsim no Dieva vārda Jozuvas grāmatas 24. nodaļu. Esam pienākuši pie šīs spraigās grāmatas izskaņas. Tātad Jozuvas grāmatas 24. nodaļa. Pagaidīšu, kamēr jūs visi atrodat, un tad kopā lasīsim Jozuvas 24. nodaļa. Tad Jozuva Šehemā sapulcināja visas Izraēla ciltis un sasauca Izraēla vecajos un viņu galvenos un viņu tiesnešus un virsniekus, un tie stājās Dievu priekšā. Un Jozuva teica visai tautai: tā saka kungs Izraēla Dievs, jūs tēvi senlaik dzīvoja viņpus upes, Terahs un Abrahāms un Nahora tēvs, un viņi kalpoja citiem dieviem. Tad es viņpus upes ņēmu jūsu tēvu Abrahāmu un vedu cauri visai Kanānas zemei, vairoja viņa pēcnācējs un devu viņam Īzaku. Un Īzakam es devu Jēkabu un Ēsavu. Ēsavam es devu par mantojumu Seīra kalnus, bet Jēkabs ar saviem dēliem devās uz Ēģipti. Tad es sūtīju Mozu un Āronu un situ Ēģipti ar sērgām. Tā es tur darīju, un pēc tam es jūs no turienes aizvedu. Es izvedu jūsu tēvus no Ēģiptes, un jūs nonācat pie jūras, un eģiptieši vajāja jūsu tēvus ar kara ratiem un jātniekiem līdz Niedru jūrai. Kad tie brēc uz kungu, viņš sūtīja tumsību starp tiem un eģiptiešiem, un šiem uznāca jūra un apklāja viņus. Paši savām acīm jūs redzējāt, ko es darīju Eģiptē. Tad ilgu laiku jūs mitāt tuksnesī, un es jūs aizvedu uz amoriešu zemi viņpus Jordānas, un tie cīnījās pret jums, bet es tos nodevu jūsu rokā. Un jūs iemantojāt viņu zemi, un es tos iznīcināju jūsu priekšā. Tad cēlās Moāba ķēniņš Balāks, Ciporas dēls, un karoja ar Izrēlu. Viņš sūtīja pēc Bileāma, Beora dēla, lai tas jūs nolāda. Bet es negribēju klausīt Bileāmu, un viņš svētīdams jūs svētīja. Tā es jūs izglābu no viņa rokas. Un jūs pārgājāt Jordānu un nonācāt Jērikā. Un ar jums karoja Jērikas vīri, amorieši un perizieši, kanānieši un hetieši un girgasieši un hīvieši un jebusieši. Es tos atdevu jūsu rokā. Es izsūtīju jums pa priekšu sirseņus, kas padzina tos jūsu priekšā, abus amoriešu ķēniņus. Neba jūsu zobens vai loks. Es devu jums zemi, ko jūsu roka nebija iestrādājusi, un pilsētas, ko jūs nebijāt cēluši, tajās jūs apmetāties. Un vīna dārzus un olīvu kokus, ko jūs nebijāt stādījuši, no tiem jūs ēdāt. Tad nu bīstieties kunga un krietni kalpojiet viņam uzticībā. Aizvāciet dievus, kuriem kalpoja jūsu tēvu viņpus upes un Ēģiptē, un kalpojiet kungam. Bet ja jums netīk kalpot kungam, tad izvēlieties šodien, kam kalpot. Vai nu dieviem, kam jūsu tēvi kalpoja viņpus upes, vai amoriešu dieviem, kuru zemē jūs mītat, bet es un mans nams, mēs kalposim kungam. Tad tauta atbildēja un teica: pasargi Dievs, ka mēs pamestu kungu un kalpotu citiem dieviem. Jo kungs mūsu Dievs izveda mūsu un mūsu tēvs no Ēģiptes zemes un vergu nama. Viņš mūsu acu priekšā darīja visas šīs varenās zīmes un sargāja mūsu ceļā, ko gājām, un starp visām tautām, kuru vidū mēs nonācām. Un kungs padzina mūsu priekšā visas tautas, arī amorieši, kuri mita tajā zemē. Tad nu mēs kalposim kungam, jo viņš ir mūsu Dievs. Bet Jozuva teica tautai: jūs nevarat kalpot kungam, jo viņš ir svēts Dievs, viņš ir dedzīgs Dievs, viņš nepiedos jūsu pārkāpumus un grēkus. Ja jūs atmetīsiet kungu un kalposiet svešiem dieviem, tad viņš novērsīsies, darīs jums ļaunu un iznīcinās jūs, arī tad, kad jau darīs jums labu. Bet tauta teica Jozuvam: nē, mēs kalposim kungam. Tad Jozuva teica tautai: jūs paši šodien esat liecinieki, ka izvēlējāties kungu, lai kalpotu viņam. Un tie teica: esam liecinieki. Tad nu aizvāciet svešos dievus, kas jūsu vidū, un šķīstiet savas sirdis kungam, Izraēla dievam. Un tauta teica Jozuvam: mēs kalposim kungam, mūsu dievam, un mēs klausīsim viņa balsī. Todien Jozuva noslēdza ar tautu derību un deva tiem Šehemā likumus un tiesas.
Jozua rakstīja šos vārdus Dieva bauslības grāmatā, ņēma lielu akmeni un uzslēja zem ozola pie kunga svētvietas. Tad Jozua sacīja visai tautai: redz, šis akmens, lai ir mums par liecību, jo tas ir dzirdējis visus kunga vārdus, ko viņš sacījis. Tādēļ tas, lai jums ir par liecību, ka nepieviļat savu dievu. Tad Jozua atlaida ļaudis, katru uz savu mantojuma daļu. Pēc tam kunga kalps Jozua, Nūna dēls, nomira. Viņš bija 110 gadu vecs. Tie viņu apglabāja viņa mantojuma daļas robežās Timnat Serahā, kas Efraima kalnienē uz ziemeļiem no Gāšas kalna. Izraels kalpoja kungam visu Jozuas laiku un visu to vecajo laiku, kuri nāca pēc Jozuas un zināja visus kunga darbus, ko viņš bija darījis Izrēlā. Jāzepa kauls, ko Izraēla dēli bija izvaduši no Ēģiptes, viņi apglabāja Šehemā, tajā lauka daļā, ko Jākabs bija nopircis no Šehemas tēva Hamrona dēliem un par 100 naudas gabaliem. Un tas bija Jāzepa dēla īpašums. Un Elāzars, Ārona dēls, nomira, un viņa dēls viņu apglabāja Pinhāsa gibā. Tā bija viņam dotā daļa Efraima kalnienē. Tas ir kunga vārds. Pirms mēs šo garo notikumiem bagāto nodaļu pārdomājam, lūgsim, lai pats kungs arī mums palīdz. Svarenais Dievs, mēs tev pateicamies par šo brīnišķīgu iespēju, ka varam nākt tavā priekšā, ka varam nākt, lai klausītos un pārdomāt tavu vārdu. Un mēs lūdzam, lai mūsu prāts būtu modrs to pārdomājot, lai mūsu sirds būtu mīksta to uzņemot, lai mūsu rokas un kājas būtu čaklas to pēc tam izdzīvojot. Palīdz mums šajā pēcpusdienā uzcītīgi klausīties, dod arī man spēju runāt skaidri un uzticīgi tavam vārdam. To lūdzam mūsu kunga Jēzus vārdā. Amen. Mēs visi pirms nedēļas vienoti kopā ar simtiem un tūkstošiem citu cilvēku svinējām valsts svētkus. Mēs atzīmējam savas valsts neatkarību. Un mazas karoga lentiņas pie apģērba, svecītes krastmalā, piemiņas brīži dažādos Latvijas nostūros, svinīgā svētku parāde, garšīga kūka Latvijas karoga krāsās, himna, nopietnība, pateicība. Mēs atzīmējām visi kopā to, ka mēs esam šīs valsts pilsoņi, ka mums šī vieta, kurā mēs dzīvojam, nav vienaldzīga, ka tā mums ir svarīga un vērtība. Taču, ja mēs tā padomājam, tad patiesībā mēs savu lojalitāti un to, ka mums šī valsts ir svarīga un vērtīga, visvairāk un vissirsnīgāk demonstrējam nevis svētkos, bet savā ikdienā. Savā ikdienā ar tām izvēlēm, kuras mēs darām, ar tām lietām, kuras mēs īstenojam. Jo gal galā tieši ikdienas dzīve, vai ne, piekritīsiet, atspoguļo to, par ko tad mēs patiesībā esam pārliecināti. Svētkos visi ir priecīgi. Ikdiena apstiprina to, kam mēs patiešām ticam. Būt par kristieti ir ļoti līdzīgi. Mūsu patiesā ticība un pārliecība parādās nevis svētku dienās, un nevis svētdienās, iedomājieties, pat ne svētdienās, bet tajā mūsu ikdienas dzīvē, mūsu ikdienas lietās, mūsu ikdienas rutīnā, mūsu ikdienas lēmumos, mūsu ikdienas rīcībā. Tajā, kā mēs attiecamies pret to, kas ir ap mums, mūsu darbu, mūsu līdzcilvēkiem un tā tālāk un tā joprojām. Mēs esam nonākuši pie Jozuas grāmatas pēdējās nodaļas, un šajā nodaļā mēs redzam, ka Dieva ļaudis ar Dievu noslēdz derību. Andrejs jau uzrunājot bērnus pieminēja, vārds derība ir šī ārkārtīgi nopietnā vienošanās starp Dievu un cilvēkiem. Bet šajā garajā nodaļā, manuprāt, atslēgas pants ir 15. pants. Ieskatieties kopā ar mani šajā 15. pantā, kur Jozua saka: bet ja jums netīk kalpot kungam, tad izvēlaties šodien, kam kalpot. Vai nu dieviem, kam jūsu tēvi kalpoja viņpus upes, vai amoriešu dieviem, kuru zemē jūs mītat. Bet es un mans nams, mēs
kalposim kungam. Draugi, Jozo visai Izraēla tautai liek izdarīt izvēli. Vainu vai izvēle. Nevis un izvēle, bet vainu vai. Vainu jūs kalposiet patiesajam dievam, vai arī jūs kalposiet kādam citam dievam. Kādam senatnes dievam, tur tālajā pagātnē, kam kalpoja jūsu tēvi, vai kādam modernam, stilīgam dievam, kuram kalpo tās tautas, kur vidū jūs dzīvojat. Vainu vai. Cita varianta nav. Šī nodaļa vienlaikus ir kā tāds kārtīgs iedrošinājums un arī milzīgs izaicinājums. Ja mēs pasteidzamies notikumiem pa priekšu, tad šī nodaļa arī mūs kā kristiešus aicina šodien izvēlēties, kam mēs kalpojam. Katru dienu, ja gribat, ticīgam cilvēkam ir jāizdara izvēle par to, kam tad mēs īsti kalpojam. Vai nu īstajam patiesajam dievam, vai kādam citam. Šīs nodaļas iedrošinošā daļa slēpjas tajā faktā, ka šīs derības, šo attiecību pamatā atrodas nevis mūsu pašu pūliņu centieni, bet gan Dieva darbs. To, ko Dievs ir izdarījis, Dieva žēlastības darbs ir tas, kas atrodas šo attiecību pamatā. Taču tas izaicinājums ir tajā, ka šī Dieva žēlastība mūs aicina uz kalpošanu vienam vienīgam Dievam. Dieva ļaudis, kristiešus, raksturo stāvēšanu Dieva žēlastības derībā un kalpošanu šim žēlastības Dievam. Tas ir tas, ko patiesībā mēs esam redzējuši viscaur šai grāmatai, no pirmās nodaļas līdz pēdējai nodaļai. Dieva uzticība viņa darbos, kam Dieva ļaudis atsaucas demonstrējot savu uzticību viņam. Tad aplūkosim šīs vienas monētas divas puses. Vispirms mums skaidri jāierauga, ka visa pamatā atrodas Dieva žēlastība. Dieva žēlastības darbs. Mēs redzam, kā Jozo ir sapulcējis pilnīgi visus izrēliešus. Pirmajā pantā mēs redzam, tur ir uzskaitīti visi tautas vadoņi un varenie un tiesneši un kara vadoņi un tā tālāk un tā joprojām. Taču otrais pants mums skaidri parāda, ka Jozo īstenībā runā ar visiem izrēļiem. Visa tauta tiek uzrunāta. Nodaļas beigās Jozo nomirst, tas ir pierakstīts, un tādēļ mēs varam teikt, šī ir šī varenā vīra pēdējā uzruna. Atvadu runa, ja jūs gribat. Taču mēs uzreiz ieraugam, ka šī nav parasta tāda atvadu runa. Pirmkārt, vai jūs pamanījāt, kur notiek šī atvadu runa? Viņa notiek Šehemā. Šehema ir ārkārtīgi nozīmīga vieta. Kāpēc? Tāpēc, ka Šehema ir tā vieta, kurā pirms daudziem gadsimtiem, pirmās Mūzes grāmatas 12. nodaļā, Dievs deva apsolījumus Ābrahamam. Un šo apsolījumu vidū bija viens: šī zeme kādu dienu būs tava. Šī zeme, kur es izsaku savus apsolījumus, kādu dienu būs tava. Šehem mēs redzam vēl šur tur vecajā derībā, bet arī Jozos grāmatā 8. nodaļā arī notiek kaut kas Šehemā. Kas notiek 8. nodaļā? Jozos grāmatas 8. nodaļā Šehemā Dieva ļaudis atjauno derību ar Dievu. Tādējādi piesaucot tos apsolījumus, kurus Dievs Izraēla tautai bija devis. Jozos atvadu runa tiek izteikta Šehemā. Un, ja gribat, mēs varam teikt, ka tagad aplis ir noslēdzies. Pirms daudziem gadsimtiem Ābraham, vienam vīram, Dievs teica, šī zeme būs tava un taviem pēcnācējiem, un es būšu ar jums. Un tagad cauri gadsimtiem, cauri visādiem notikumiem, mēs atgriežamies Šehemā. Un Dieva ļaudis ir saņēmuši apsolīto zemi. Zīmīgi, vai ne? Bet otrkārt, šī atvada runa patiesībā nemaz nav Jozos vārdi. Dievs ir tas, kurš runā caur Jozu. Skatieties 2. pantā, ieskatieties.
Un Jozo teica visai tautai, tā saka kungs, Izrēla Dievs. Tas, ko mēs redzam, ir nevis slavena valsts vīra pēdējie vārdi, bet paša Dieva vārdi saviem ļaudīm. Un, ja mēs skatāmies tālāk, ko tad kungs saka caur Jozu no 2. panta līdz pat 13. Mēs redzam to, kā Dievs izved ļaudis cauri visai vēsturei, visai tautas vēsturei. Ja jums reizēm kārojās saprast, pa ko tad ir Bībele, tā teikt, 5 grāmatas vismaz, pirmās 5 Bībeles grāmatas, ejiet uz Jozos grāmatas 24. nodaļu, 2. līdz 13. pāns, superīgs kopsavilkums, špikarīts mums visiem. Dievs izved cauri visai Izraēla tautas vēsturē līdz šim brīdim. Bet šis nav tāds parasts vēstures pārskats, tāds garlaicīgs savs vēstures pārskats. Nē, patiesībā ik uz soļa, ik pantā, pat vairākas reizes šis vēstures pārskats runā par Dieva žēlastību, ko viņš ir parādījis savai tautai. Ja gribat, šī vēsture ir Dieva žēlastības darba vēsture. Izlasīsim šos pantus, tāda garāka raksturvieta, bet tā teikt, lai jūs neiesnaužaties, jums ir mazs uzdevums. Es lēnām lasīšu, bet jūs pie sevis, ja gribat kā mazi bērni, skaitot uz pirkstiem, saskaitat, cik reizes šajos pantos tiek pateikts, ka Dievs kaut ko ir darījis, kaut ko ir devis, kaut kādā veidā Dievs ir rīkojies. Un skatīsimies, kas mums beigās sanāks. Vai esat gatavi? Lasām. No 2. panta. Tā saka kungs Izraēla Dievs, jūs tēvi senlaik dzīvoja viņpus upes. Terahs, Ābrahama un Nārhora tēvs, un viņi kalpoja citiem dieviem. Tad es viņpus upes ņēmu jūsu tēvu Ābrahamu, un es vedu cauri visai Kanānas zemei, un es vairoju viņa pēcnācējus, un es devu viņam Īzaku, un Īzakam es devu Jēkabu un Ēsavu. Ēsavam es devu par mantojumu Seīra kalns, bet Jēkabs ar saviem dēliem devās uz Ēģipti. Cik ir sanākuši? 6 reizes, vai ne? Lasam tālāk. Tad es sūtīju Mozu un Āronu, un es situ Ēģipti ar sērgām. Tā es tur darīju. Un pēc tam es jūs no turienes aizvedu. Es izvedu jūsu tēvus no Ēģiptes, un jūs nonācāt pie jūras, un eģiptieši vajāja jūsu tēvus ar kara ratiem un jātniekiem līdz Niedru jūrai. Kad tie brēc uz kungu, viņš sūtīja tumsību starp tiem un eģiptiešiem, un šiem uznāca jūru un apklāja viņus. Paši savām acīm jūs redzējāt, ko es darīju Ēģiptē. Tad ilgu laiku jūs mitāt tūkstnesī. Un es jūs aizvedu uz amoriešu zemi viņpus Jordānas, un tie cīnījās pret jums, bet es tos nodevu jūsu rokā, un jūs iemantojāt viņu zemi, un es tos iznīcināju jūsu priekšā. Tad cēlās Moabu ķēniņš, Balāks, Ciporas dēls, un karoja ar Izrēlu. Viņš sūtīja pēc Bilejām, Beora dēla, lai tas jūs nolāda, bet es negribēju klausīt Bilejāmu, un viņš svētīdams svētīja jūs, tā es jūs izglābu no viņa rokas. Vēl nedaudz. Un jūs pārgājāt Jordānu un nonācāt Jērikā, un ar jums karoja Jērikas vīri, amorieši un perizieši, un kanānieši, un hetieši, un girgazieši, un hivieši, jebūsieši. Es tos atdevu jūsu rokā. Es izsūtīju jums pa priekšu sirseņus, kas padzina tos jūsu priekšā, abus amoriešu ķēniņus, neba jūsu zobens vai loks. Es devu jums zemi, ko jūsu rokas nebija iestrādājušas, un pilsētas, ko nebijāt cēluši, tajās jūs apmetāties. Un vīna dārzus un olīvu kokus, ko nebijāt stādījuši, no tiem jūs ēdat. Viennozīmīgi. Es nezinu, cik reizes jums sanāca. Es mājās skaitīju, man sanāca vismaz 21 reize šajos dažos pantos, kur Dievs pasaka es.
Dievs izved cauri visai Izraēla vēsturei. No Ābrahama aicināšanas līdz nonākšanai Ēģiptē, no atbrīvošanas no Ēģiptes verdzības līdz dzīvei tuksnesī, no dzīves tuksnesī līdz nonākšanai pie Jordānas, pāriešanai pāri Jordānai un zemes ieņemšanai. Es. Draugi, tas, ko mēs redzam, Dievs saviem ļaudīm saka, es jums esmu rādījis žēlastību ik uz soļa. Es esmu bijis tas, kura dēļ jums ir viss tas, kas jums ir. Zeme, jūs baudat to, ko jūs paši neesat stādījuši. Jūs esat izcīnījuši uzvaras ne jau ar saviem lokiem un saviem zobeniem. Brīnums un zīmes Dievs ir darījis, lai savu tautu aizvest tur, kur viņi šobrīd atrodas. Brāļi un māsas, mēs, skatoties uz šiem senajiem notikumiem, patiesībā esam aicināti ieraudzīt, ka kaut kādā ziņā tā ir arī mūsu garīgā vēsture. Patiesi. Dievs Ābrahāmu, šo izredzēto vīru, ir iecēlis par visu ticīgo sentēvu. Dieva žēlastība ir nemainīga kopš viņa laikiem līdz pat mūsdienām. Mēs visi tādā garīgā ziņā esam Ābrahamam doto apsolījumu līdzmantinieki. Un šīs dienas raksturvieta, līdzīgi kā tas ir Izraēla gadījumā, arī mūs aicina skatīties uz savu dzīvi un uz to, ko Kristus ir mums devis. Caur Kristu Dievs mums ir devis un par mums gādājis tik daudzos dažādos veidos. Piemēram, ātri atvērsim vēstuli Efeziešiem. Draudzes Bībelēs 1188. lapuse, kur Pāvils uzskaita veselu virkni svētībām, kuras kristiešiem caur Kristu Dievs ir devis. Vēstule Efeziešiem 1. nodaļa, izlasīsim tikai dažus pantus no 4. līdz 8. Pāvils raksta, viņš, proti Dievs, arī izredzēja mūsu Kristū pirms pasaules radīšanas, lai mēs būtu svēti viņa priekšā nevainojami mīlestībā. Pēc savas gribas labprātības viņš jau iepriekš lēms mūs pieņemt par saviem dēliem caur Jēzu Kristu, par slavu savas godības pilnai žēlastībā, ar ko viņš apžēlojas par mums savā mīļotajā. Kristū mums ir izpirkšana caur viņa asinīm, pārkāpumu piedošana pēc Dieva bagātīgās žēlastības, ko viņš mums dāsni dāvājis visā gudrībā un izpratnē. Šajā vēstulē mēs varētu lasīt vēl uz priekšu, kur mēs redzētu lietas, kuras Dievs caur Kristu mums ir devis. Bet šajos dažos pantos mēs redzam, ka caur Kristu Dievs mūs ir izredzējis. Dievs caur Kristu mūs ir pieņēmis savā ģimenē. Dievs caur Kristu mūs ir apžēlojis. Viņš mūs ir atpircis. Viņš mums ir grēku un pārkāpumu piedošanu devis caur Kristu. Tas tikai dažas no svētībām, kas kristiešiem ir Dieva dotas. Un tieši tāpat kā Izraēla tautas gadījumā, tāpat arī mūsu gadījumā, tās visas ir Dieva žēlstības dāvanas. Izraēls neko nepelnīja Dievu priekšā, tieši tāpat kā mēs neko neesam pelnījuši Dievu priekšā no tā saraksta, no tām svētībām, kas mums ir dotas. Tas viss ir tikai un vienīgi Dieva labpatikas paša gribas dēļ. Brāļi un māsas, šajā brīdī mēs esam aicināti kopā ar Izraēļiem atzīt vienu svarīgu lietu. Proti tas, kas mēs esam kā kristieši, tas ir tikai un vienīgi Dieva žēlastības dēļ, ko viņš mums ir uzdāvinājis, parādījis, atklājis caur kungu Jēzu Kristu. Nu, padomājiet, mūsu attiecības ar Dievu ir tikai un vienīgi tādēļ, ka Dievs par mums apžēlojās. Mēs ilgojamies pēc Dieva lietām, pēc Dieva prāta, pēc Dieva kārtības šajā pasaulē. Kāpēc? Tikai un vienīgi tādēļ, ka Dievs mūs ir mainījis. Mūsu prāts ir mainīts, mūsu sirds ir mainīta, mūsu griba ir mainīta. Mēs skumstam par savu un citu grēku, jo Dievs mums ir devis jaunu sirdi, jaunu izpratni. Puritāņiem savulaik bija tāds teiciens, kristieti mācies savas svētības skaitīt.
Un ar to viņi bija sapratuši, domāja to, ka mums kā kristiešiem ir jādzīvo sava dzīve visu laiku savā acu priekšā, skaitot tās žēlstības darba izpausmes, kuras mēs varam savā dzīvē redzēt. Sākot ar tām grandiozajām, lielajām, kā glābšana un grēku piedošana, bet arī tām mazajām, kuras mēs bieži vien uztveram kā pašsaprotams. Klau, es šodien esmu pamodies un savos 42 gados jūtos ritīgi forši. Ir enerģija, spēks, kaula un mugura nesāp. Paldies Dievam! Mācies skaitīt savas svētības. Visa mūsu ticība, viss tas, kas mēs esam, ikviena mūsu dzīves diena šeit un tagad, tas viss balstās Dieva milzīgajā žēlastībā, kuru viņš mums ir parādījis. Izraēla attiecības ar Dievu un arī mūsu attiecības ar Dievu. Šī derība, kas mūsu starpā pastāv, tā balstās Dieva izdarītajā darbā. Nevis mūsu veikumā, nevis mūsu potenciālā, nevis tajā, ka mēs esam nezinu, ko darījuši. Tas viss balstās Dieva žēlstībā. Bet šajā derībā līdzās privilēģijām ir arī pienākumi. Līdzās svētībām ir arī aicinājums uz paklausību. Dieva žēlastība mūs aicina kalpot tikai un vienīgi vienam patiesam Dievam. Un tā ir otra lieta, ko mēs redzam šajā 24. nodaļā. 14. pants, ieskatieties, kā viņš iesākās. Viņš iesākās ar vārdiem tad nu. Tas nozīmē, ka Jozo saka, klau, tāpēc, ka tas viss iepriekš sacītais ir patiesība, tad tagad, balstoties uz visu iepriekš teiktā, tagad jūs savukārt. Izlasīsim šo pantu. 14. pants. Tad nu, bīstieties kunga un krietni kalpojiet viņam uzticībā. Aizvāciet dievus, kuriem kalpoja jūsu tēvi viņpus upes un Ēģiptē, un kalpojiet kungam. Tad nu tādēļ, ka Dievs ir bijis tik žēlsirdīgs pret jums, bīstieties viņu un kalpojiet viņam. Bīstieties, kalpojiet, aizvāciet visus tos dievus, dievekļus, kam jūsu tēvi sendienās ir kalpojuši, un kalpojiet tikai vienam dzīvajam dievam. Šī panta, šīs pavēles, tā centrālā lieta ir spēcīgs, nopietns izaicinājums. Esi lojāls Dievam. Esi lojāls tam Dievam, kurš tev ir devis tik daudz. Skaties uz savām svētībām. Un, lai tas varētu notikt, lai mēs varētu būt lojāli, mums ir jābīstas Dievu pareizi. Ja mēs viņu nebīsimies, tad nāks kāds spēcīgāks, kāds gudrāks, kāds svarnāks, un mēs bīsimies tā cita. Mums ir jābīstas viņš. Un ja mēs bīstamies viņu, mums ir jāatmet citi. Abas šīs lietas nevar pastāvēt vienlaicīgi. Izraēla izvēlēs šodien, kam tu kalposi, vainu vai. Kristieti mums visiem, katru dienu, vainu vai. Bīties Dievu nozīmē atzīt viņu par galveno, pareizi. Tā nav nekāda raķešu zinātne. Ja mēs bīstamies Dievu, tad mēs sakām, ja Dievs kaut ko ir teicis, tad man tas ir jāpilda. Ja Dievs kaut ko ir licis, tad es tur eju un es to daru. Bīšanās izpaužās mūsu paklausībā Dievam. Tieši tik vienkārši un tik nenormāli grūti, piekritīsiet. Bet tas ir tas, ko nozīmē bīties Dievu. Šis ir galvenais. Bērni, jūs klausat saviem vecākiem. Jūs pareizi darat, jūs bīstaties viņus. Nevis tāpēc, ka viņi tur jums, tā teikt, ar dūri vicina visu laiku ar degumu, bet tāpēc, ka viņi ir galvenie. Mēs klausām saviem priekšniekiem, tāpēc, ka viņi ir galvenie. Skolā mēs klausām skolotājiem, tāpēc, ka viņi tajā vietā ir galvenie. Kristieši, mēs bīstamies Dievu, tāpēc, ka viņš ir galvenais. Viņš to ir demonstrējis atkal un atkal un atkal. Dievbijība balstās tajā, kā viņš sevi ir atklājis caur saviem darbiem. Izraēla ļaudis
pirms viņiem tiek dota šī pavēle bīstieties un atmetiet citus, Jozo teica, skatieties uz to, kāds ir jūsu Dievs, un izdariet secinājumus. Un arī mēs esam aicināti skatīties uz Dievu, uz to, kāds viņš ir, uz to, ko viņš dara, uz to, ko viņš darīs, uz to, uz kurien viņš mūs ved. Un esam aicināti izdarīt secinājumus. Kurš mums ir devis piedošanu? Kurš mums ir devis glābšanu? Kurš mums ir devis reālu nākotnes cerību? Kurš mums gatavo mājvietu debesu valstībā? Kurš mums ir solījis mūžīgo dzīvību? Kurš mums ir solījis būt ar mums līdz laiku galam un vēl mūžībā? Tikai un vienīgi trīsvienīgais Dievs. Ēlki mums šīs lietas nevar solīt un dot. Solīt soli, pareizi, bet nedod. Un ēlki jau parasti nav tādi kaut kādi briesmoņi, kurus mēs plauktiņā liekam un ar rīsiem barojam. Nē, ēlki ir labas lietas, kuras mēs padarām par Dievu. Laulātais draugs nevar mūs izglābt. Ģimene, draugi mums nevar dāvāt grēku piedošanu. Nauda un vara mums nevar sniegt cerību un reāli nemainīgu nākotnes drošību. Panākumi, skaistums, popularitāte mums nevar garantēt mūžīgo dzīvību. Tāpēc Jozo saviem tautiešiem, atvadoties no viņiem, met izaicinājumu. Viņš saka, draugi, 15. pantā, ja jums nepatīk kalpot kungam, tad izvēlieties šodien, kam kalposiet. Vai nu dieviem, kam jūsu tēvi kalpoja viņpus upes, vai amoriešu dieviem, kuru zemē jūs mītat, vai. Bet es un mans nams, mēs kalposim kungam. Pilnīgi visi cilvēki, neatkarīgi no tā, ko viņi saka par sevi, bet mēs visi kaut kam kalpojam. Mēs visi kā cilvēki kalpojam, mēs visi pēc savas dabas dzenamies pēc kaut kā, kas mums dāvās glābiņu, kas mums dāvās tādu cerību, kas mums dāvās kaut kādu jēgu, piepildījumu, kaut kādu drošību. Tas ir ielikts cilvēkā. Mēs visi pēc kaut kā dzenamies, pēc šī lielā, kura priekšā mēs darām lietas, kuras mēs darām. Jozo saka, jūs varat kalpot vecajiem dieviem. Tiem, kuriem kalpoja jūsu centāvs Ābrahams. Vai jūs varat kalpot tiem vecajiem dieviem, kuriem jūs tēvi kalpoja Ēģiptē. Jums nepatīk tie dievi, kalpojiet tiem dieviem, kas ir jūsu sabiedrībā šeit apkārt. Jūs dzīvojat Kanānas zemē, tur apkārt ir citas tautiņas, kalpojiet viņiem. Bet es un mans nams kalpos kungam, vienīgajam, īstajam, dzīvajam, patiesajam, sevi darbos pierādījušam Dievam. Ja mēs varam pārnest to, ko Jozo saka, uz mūsdienām, mēs varētu teikt, ka kalpošana vecajiem dieviem, es tā pie sevis domāju, iespējams ir nodošanās tam konservatīvajām vērtībām, tām labajām lietām, pareizi. Ģimenei, bērniem, drošība caur čaklu darbu. Tie var būt mūsu konservatīvie dievi, kuriem mēs kalpojam. Varbūt mūsdienās, kas ir progresīvie dievi? Es un mans personiskais potenciāls, man personiskā izaugsme, mani panākumi un pieredzes. Cik daudz mūsdienas sabiedrībā dzenās tieši pēc šīm lietām, šīm modernajām, jaunajām lietām. Taču Jozo saka, šodien, rīt, parīt. Mums ir jāizdara izvēle, kam mēs kalposim. Tāpēc, ka mūsu izvēlei ir acīm redzamas sekas. Mums ir jāizdara šī izvēle, tā nav vienkārši izvēle, bet mums ir jāturas pie savas izvēles. Un tas, ka mēs visi šodien esam šeit, tā ir laba zīme, kas visticamāk norāda uz to, ka mēs cenšamies katru dienu izdarīt izvēli, sakot mūsu kungam, kurš mums ir devis žēlastību. Bet mums kā kristiešiem, neskatoties uz to, cik ilgi mēs tādi esam un cik stipri mēs savā ticībā esam, mums sev regulāri jāuzdod, es viņus saucu par tiem diagnosticējošajiem jautājumiem, kas patiesībā mums liek sevi izvērtēt. Cik ļoti es šodien kalpoju savam žēlastību dāvājošajam Dievam?
Iespējams, izējot cauri tam sarakstiņam, mēs redzam, nav ritīgi. Centos iziet tehnisko apskatu ar mašīnu, man ielika 2 divniekus un 1 viennieku. Ir lietas, kas ir jālabo. Un ja mēs to redzam, paldies Dievam, ja mēs redzam problēmu, mēs viņai varam ķerties klāt un viņu risināt. Kas ir šie diagnosticējošie jautājumi? Atkal tā nav nekāda raķešu zinātne, tie ir jautājumi par mūsu ikdienas dzīves lielajām kategorijām. Piemēram, vai tas, ka mēs kalpojam savam kungam, šim Dievam, kurš mums ir devis visas svētības debesīs, vai tas ir redzams mūsu darbā? Tajā, kā mēs pieejam savam darbam. Ja esam priekšnieki, vai tas ir redzams tajā? Ja esam darba ņēmēji, vai tas ir redzams tajā? Vai tas, ka mēs kalpojam kungam, ir redzams tajā, kā mēs jaunieši pieejam mūsu mācībām skolā? Tas nenozīmē, ka mums jābūt teicamniekiem, bet tas kaut ko māca mums par attieksmi, ar kādu mums ir jāpieiet mācībām. Vai tas, ka mēs kalpojam savam šim žēlastību dodošajam kungam, ir redzams tajā, kā mēs audzinām savus bērnus, kā mēs gādājam par saviem laulātajiem, kā mēs gādājam par saviem draugiem, kā mēs attiecamies pret saviem kaimiņiem. Vai tas, ka mēs kalpojam kungam, ir redzams tajā, kur mēs meklējam savu drošību šajā dzīvē, kur mēs balstam savu cerību šajā dzīvē. Vai tas, ka mēs kalpojam šim žēlastību dodošajam kungam, ir redzams tajā, kā mēs izmantojam to, ko šis kungs mums ir devis. Mūsu laiku, mūsu dāvanas, mūsu līdzekļus, visu pārējo. Vai tas, ka mēs kalpojam šim kungam, ir redzams tajā, kā mēs iesaistamies draudzes dzīvē. Kā mēs gādājam par to, lai brāļi un māsas stipri stāvētu patiesībā, un ja kāds ir kaut kur nomaldījies, mēs skrienam un viņu velkam atpakaļ. Tie nav sarežģīti jautājumi, pareizi. Bet reizēm tie atklāja, ka šur un tur mēs klibojam un klūpam. Taču, lai kā arī nebūtu, ja mēs patiesi saprotam to, ko Jēzus Kristus mūsu labā ir izdarījis, pat tajās situācijās, kad mēs redzam, Mārtiņas no tiem 5-6 jautājumiem 3 atbildēju ar mīnusiņu. Ja mēs saprotam, ko Kristus ir izdarījis, mēs atbildēsim, jā, es kalpoju. Es gribu labāk, bet es kalpoju, un es kalpošu savam kungam. Un tieši tas saskana ar Izraēla atbildi uz Jozūas jautājumu. Skatieties no 16. līdz 18. pantām. Tad tauta atbildēja un teica, pasarg Dievs, ka mēs pamestu kungu un kalpot citiem dieviem, jo kungs mūsu Dievs izved mūs un mūsu tēvs no Ēģiptes zemes, no vergu nama. Viņš mūsu acu priekšā darīja visas šīs varenās zīmes un sargāja mūsu ceļā, ko gājām, un starp visām tautām, kuru vidū mēs nonācām. Un kungs padzina mūsu priekšā visas tautas, arī amoriešus, kuri mita tajā zemē. Tad mēs kalposim kungam, jo viņš ir mūsu Dievs. Izraēļs saka, tāpēc, ka Dievs ir šāds. Nav nekāda jautājuma, kam mēs gribam kalpot. Tas, cik labi sanāk, tas ir cits jautājums, bet nav cita Dieva, kam mēs gribam kalpot. Mēs nevaram nekalpot viņam. Būtu pilnīgs neprāts un trakums kalpot kaut kādiem nīkuļiem apkārt, kas solīt soli, bet nedod. Šeit ir viens, kurš ir devis un kurš ir darījis, kurš uztur. Protams, ka mēs kalposim viņam. Taču pirms derība tiek noslēgta, Jozuā izsaka tādu nopietnu brīdinājumu. Ieskatieties 19. 20. pantā. Jozuā saka, jūs nevarat kalpot kungam, jo viņš ir svēts, viņš ir dedzīgs, jeb greizsirdīgs Dievs. Viņš nepiedos jūsu pārkāpumus un grēkus. Ja jūs atmetīsiet kungu un kalposiet svešiem dieviem, tad viņš novērsīsies, darīs jums ļaunu un iznīcinās jūs arī tad, ka jau darīs jums labu. Tie ir nopietni vārdi. Un Jozuā šajos vārdos patiesībā nesaka to, ka jūs nekalposiet Dievam. Jozuā drīzāk grib tādā entuziasmu, jā,
kur var pierakstīties, gribu kalpot Dievam. Viņš tā kā saka, stop. Pirms tu entuziasmu pārņemts skrien, saproti, ko tas nozīmē. Saproti, ko nozīmē būt lojālam Dievam. Padomā vēlreiz, vai tu tiešām esi tam gatavs. Nepieeja šim jautājumam vieglprātīgi, emocionāli vai kā tam līdzīgi. Jozo saka, Dievs ir svēts. Viņš ir pilnīgi citādāks nekā jebkas cits ap tevi. Jozo saka, Dievs ir greizsirdīgs. Greizsirdīgs, starp citu, tā nav slikta rakstura īpašība. Ja mēs esam greizsirdīgi kā vīri vai sievas, tas ir normāli, tāpēc, ka mums rūp tas otrs cilvēks. Un mums rūp tā savienība, kas ir mūsu vidū. Dievs ir greizsirdīgs. Viņš nepacietīs to, ka viņam blakus nostāsies vēl kāds dieviņš, kuram mēs kā viņa ļaudis, tā teikt, klanamies un zemojamies viņa priekšā. Šo 2 pantu mērķis, pirms parakstam dokumentus, pirms noslēdzam derību, tā neformāli izsakoties, padomājiet vēlreiz, vai jūs saprotiet, ko nozīmē būt attiecībās ar šo Dievu. Es atceros, ka pirms 20 gadiem, vairāk 25 gadiem, tad, kad kungs parādīja savu žēlstību manai ģimenei, proti viņš dāvāja mums glābšanu, mēs tajā draudzītē, kur mēs gājām, mēs tur bijām vesels bars ar tādiem jauniem cilvēkiem mūsu vecumā. Un tagad 20-25 gadus vēlāk no šī kuplā bariņa kungam sako tikai daži. Kas notika ar pārējiem? Kur viņi ir palikuši? Pārējie, diemžēl, ir noklīduši, sakojot viltus dieviem. Un, ja tā padomā, tas ir šausmīgi bēdīgi, pareizi. Un es pieņemu, ka arī jūs katrs varētu teikt, klau, mēs gadu desmitiem gājām plecu pie pleca ar kādu, bet tagad viņu vairs nav. Tagad šis cilvēks ir aizskrējis pasaulē. Kalpot vienam vienīgam Dievam nav viegli. Tas ir tas, ko Jozo liek pie sirds. Tas nav viegli, jo tas nav moderni. Starp jaunieši teikt, tas nav stilīgi. Būt par kristieti laikam nav stilīgi. Man klasē nav neviena kristieša. Skolā varbūt es 2 dīvainus kristiešus pazīstu, bet tas nav stilīgi. Masu mēdījos, sociālajos tīklos, visur citur, viss, kas saistās ar Dievu, pa lielam tiek norakstīts kā vecmodīgs. Tas tiek nicināts. Bet arī mūsu pašu vecā iekšējās daba, viņa arī nepalīdz pareizi. Tā mūs visu laiku raust pa labi, pa kreisi, pie tās lietas, pie šīs lietas. Un tā cilvēki ar lielām bēdām ir jāsaka. Reizēm nodod savu lojalitāti Dievam. Viņi cenās pēc karjeras, tāpēc, ka būs lielāki ienākumi, pēc sievas vai vīra, un nav svarīgi, vai tas cilvēks vispār tic Dievam vai netic, pēc pieredzēm, pēc drošības, pēc piepildījumu šīs zemes. Pēc savas laimes daudz nedomājot par citiem cilvēkiem. Sekot Dievam nav viegli, draugi, pareizi. Tas ir izaicinoši. Pirms Izraēla tauta paraksta, apliecina derību ar Dievu. Jozo saka, bet to jūs saprotat, ko tas nozīmē. Jozo ir izteicis šo savu pēdējo brīdinājumu, un Dieva tauta sirsnīgi, dedzīgi no sirds saka, nē, mēs kalposim kungam. Un tas tiek atkārtots vēlreiz 24. pantā. Un tauta teica, Jozum, mēs kalposim kungam, mūsu Dievam, un mēs klausīsim viņa balsī. Un mēs redzam, nodaļas izskaņā, gan arī pašā izskaņā, kā šī derība tiek noslēgta, tiek uzsliets šis akmens, kas ir kā liecība visiem klātesošajiem. Jozu noslēdz ar tautu derību, deva tiem Šehamā likumu un tiesas. Tad Jozu atlaida ļaudis katru uz savu mantojuma daļu. Ļaudis ir apņēmības pilni. Kalpot, būt lojāli šim Dievam. Kāpēc? Tāpēc, ka viņi zina, kāds ir viņu Dievs. Ko šis Dievs viņu labā ir darījis. Visa grāmata, viņa noslēdz tādu nedaudz neparasti. Proti, mēs redzam 3 bēres un 1 lielu jautājumu zīmi. Skatieties, no 29. panta
uz priekšu, mēs redzam 3 bērnus. Mēs redzam, Jozo tiek apglabāts, mēs redzam, kā tiek apglabāti Jāzepa kauli, un mēs redzam, kā nomirst un tiek apglabāts Elāzars, kurš ir tā laika augstais priesteris. Un mēs tā pie sevis domājam, labi, protams, nomira Jozo, tāpēc arī grāmata beidzās. Bet šīs 3 bēres īstenībā ir ļoti interesantas. Es pamanīju, kas tās visas vieno. Visas šīs 3 bēres vieno tas, kur šie mirušie cilvēki tiek apglabāti. Jozo tiek apglabāts savā mantojuma daļā. Jāzepa kauli, interesanti, vai ne? Viņi ir nesuši tos kaulus, nezinu no kurienes un cauri gadsimtiem, un beidzot viņi ir atnesuši uz apsolīto zemi, un viņi tiek apglabāti zemē, kas tika apsolīti Ābrahama pēcnācējiem, tā skaitā Jāzepam. Un Elāzars, augstais priesteris, arī viņš tiek apglabāts Dieva apsolītajā viņa mantojuma daļā. Laikam jau par bērēm tā nevajadzētu teikt, bet kas par skaistu liecību Dieva uzticamībai? Arī šeit, noslēdzot šo grāmatu, noslēdzot Jozos dzīvi, mēs vēlreiz redzam, Dievs ir pilnībā uzticams. Viņš ir devis to, ko viņš ir solījis. 3 bēres, kas liecina par to, ka Dievs ir ārkārtīgi uzticams it visā. Un tam visam pa vidu ir viena liela jautājuma zīme. Un tā jautājuma zīme slēpjas 30. pantā. Skatieties. Izraels kalpoja kungam visu Jozos laiku un to vecajo laiku, kur nāca pēc Jozos un zināja visus kunga darbus, ko viņš bija darījis Izrēlā. Mēs redzam to, ka Izraels patiešām turās pie tā, ko viņš bija solījis, kamēr Izraela vadītāji dzīvoja. Jozo un tie vecie, kas bija kopā ar viņu. Un tas lielais jautājums ir, kas būs tālāk? Viņi visi ir nomiruši, tie vadītāji. Kas būs tālāk? Šodien viņi kalpo Dievam. Bet ko viņi darīs rīt vai parīt? Vai viņi turpinās kalpot Dievam? Un tas ir ārkārtīgi svarīgs jautājums. Es atceros, kāds mācītājs Anglijā par šo lietu izteicās, ka nav svarīgi tas, kur tu esi šodien. Es atvainojos, kur tu biji vakar, bet svarīgi ir tas, kur tu esi šodien. Iespējams, vakar tu biji pagātnē, tu esi bijis visdedzīgākais no dedzīgākajiem. Tu esi ne tikai svētdienās bijis, bet katru otro dienu baznīcā. Izklausās jau iespaidīgi, bet svarīgi ir tas, kur tu esi šodien. Draugi, būt par kristieti nozīmē ar abām kājām stāvēt Dieva žēlastībā, kuru viņš mums caur Kristi parādījis. Mums ir dota taisnošana, glābšana, grēku piedošana, brīvība no grēka, drošība par nākotni, reāla cerība, mūžīgā dzīvība. Taču būt par kristieti nozīmē kalpot viņam, būt paklausīgam viņam. Šī grāmata noslēdzās, manuprāt, apzināti ar šo lielo jautājumu zīmi. Vai tu būsi Izraēla kristieti, dievkalps arī rīt, un parīt, un aizparīt? Šis jautājums ir jāuzdod mums kā Dieva draudzei kopumā, bet šis jautājums ir jāuzdod arī mums, katram individuāli. Šī kalpošana Dievam nav viegla, būt par kristieti nav viegli. Mūs vilina mūsu acis, mūs kārdina pasaule ar 101 iespēju. Arī vēlns mūsu ausīs čukst visādas glaimojošas, ne tik glaimojošas lietas. Nav viegli, bet tas ir tā vērts. Ir vērts kalpot šim Dievam. Kāpēc? Tāpēc, ka mēs redzam un mēs zinām, kāds ir šis Dievs, kādu žēlastību viņš mums ir parādījis. Tad kristieši pacelsim acis augšup uz debesīm, uz Dievu. Izpūtīsim gaisu, iztaisnosim plecus un ar sirsnīgu pateicību pasmaidīsim un drosmīgi kalposim Dievam, kurš mums ir devis un dod visu. Lūksim. Dabas Tēvs, mēs Tev pateicamies par šo grāmatu, kas mums ir atstāta kā liecība Tavai milzīgajai uzticībai. Tam, ka Tu esi Dievs, kurš
izpilda to, ko ir teicis, ko ir solījis. Tā tas ir bijis sendienās ar Izraēlu tautu, bet šis notikums ar viņiem ir pierakstīts, lai mēs par to mācītos arī šodien, katrs savā dzīvē. Un tādēļ tās mēs lūdzām, kungs, ka mēs savā sirdī un prātā skaidri redzētu visu to, ko tu savā žēlstībā mums esi devis. Visas tās svētības debesīs, kuras mums ir caur Kristu dotas, nepelnītas dāvanas, iespaidīgas, grandiozas dāvanas. Un lai šī tava žēlastība mums palīdz katru dienu izdarīt izvēli, sekot tev, kalpot tev, bīties tikai tevi, atmest visas citas alternatīvas līdz dienai, kad mēs būsim kopā ar tevi, lai mūžīgi mājot tavos mājokļos. Tavs palīdz mums tajā un dod, ka mēs šajā laikā par šo brīnišķīgo vēsti arī sludinātu saviem līdzcilvēkiem. Lūdzam Kristus vārdā. Amen.